Esiet sveicināti BCF Experience. Es esmu Rūdals Kugrāns un es būšu jūsu BCF Experience vadītājs. Kas man te ir bagažniekā, bļājums? Nevar īsti saprast, nevar šo ielikt. Ready to destroy our opponents! Čau, čau, te Gunta Baško. Un Edgars Buļs. Mums ir palicis pēdējais uzdevums, vai mēs visi esam gatavi pēdējiem uzdevumam? Yes! Un šis uzdevums būs diezgan sarežģīts, un tāpēc es jums pat nemācēšu viņu izstāstīt. Tāpēc mums ir Aleksandrs, kurš saprot mazliet vairāk to, kas te notiks. Uzdevums būs divās daļās, vai ne? Jā. Ok, jā, tagad tas tā. Būs katram viens izmēģinājums, un tad divas reizes brauks, un Aleksandrs jūs vērtēs. Subjektīvi, objektīvi, vai tu tā, viņš tas izties smūk, vai tev ir sistēma? Es domāju, ka man palīdzēs, ja es mēģināšu no profesionālā viedokļa, lai ir korekti. Ah, un tad es uzsvaru. Un tu iedos to, un tu to jau, tu to estētīgi. Oh, šis bija skaisti, tā kā daisludošanā. Ok, labi. Es jums izmetu jau bumbiņas, tie, kur ķeram, tās būs jūsu kārtas numurs. Ubā, tu to, es neesmu teicu, ubā. Es nezinu, ko tas nozīmē, visiem ir iznes bumbiņas, ir kaut kurš jums ir? Četri. Pēdējie? Trīs. Tā, tu pēc kārtas meti? Nē, es metu atkal uz kā jā, varbūt nē. Un tad tagad visu uzmanību uz Aleksandru, kurš jums izstāstīs, kas jums būs jādara. Tātad uzdevums sastāv no divām daļām. Pirmā daļa ir šķēršļa apbraukšana ar bremzēšanu, un otrā daļa ir drifts. Drifta līkums, 180 grādu līkums. Sekojošas lietas, ko jūs redzat schematikā. Tātad augšā šī visi baltā daļa. Uzdevums ir tikai baltajā daļā, izņemot pašas bēgas, kas ir bonus gabaliņš. Jūs redzējāt arī ārpusē, tātad aiz baltās daļas vēl ir kaut kādi 15-20 metri, ko vēl var turpināt driftot. Jā. Bet tātad sākam ar sākumu. Šeit starts nozīmē vērtēšanas start. Jūs mašīnai sākuma pozīcija būs šeit. Tas nozīmē otrā pusē. Tā ir vieta, no kurienes jūs ieskriesieties. Lūdzu, esiet prātīgi ar ieskriešanos līkumus augšā uz kalnu. Ir slidens un mašīna ir jaudīga. Es tur arī var mierīgi izdriftēt, bet ja neizdara to bez kļūdiņas, tad kļūdiņu beigsies. Jā. Šeit jūs ieskrienties, bet es ieteiktu ne ātrāk pa 30 km stundā ieskrējienu taisīt. Ja, un brīdi... Ieskrējienas. Jā. Bet mēs tagad bez mašīnas. jā, vajag ieskrieties. Tad vajag lielāk, tad 45 vajag ieskrieties. Nu, lūk, kas ir nosacījums? Ja jums jābrauc ir starp konusiem, ja jūs nevarat braukt pa kreiso vai pa labo pusi, pēkšņi izdomāt savu trajektoriju vai tamlīdzīgi. Tātad jums jābrauc ir starp konusiem. Šeit ir obligāts nosacījums nobremzēt. Cik kurš bremzē, tā ir jūsu paša teiksim, izvēle, bet šeit ir jāsabremzē, lai šeit galā nav nepatikšanas. Tas arī ir tā būtība, ka bremzējot var apbraukt šķērs, lai nospiestu bremzi. Jā. Jūs varat stūrēt, bremzēt, vienlaicīgi ABS jums palīdz to. Tas ir līdz, tātad, lai jūs saprotat, tātad šeit ir četras plāksnes. Tās plāksnes jūs redzat tur tumšās daļas. Jā, no šīm plāksnēm šausies ārā ūdens, konkrēti no šīm divām. Un jums būs izvēle pašiem, kā jūs gribat taisīt iemetienu uz driftu, vai jūs braucat pa taisni, vai jūs ejat mazliet no kreisās puses uz labo un uztaisat pretmetienu. Ja? Nu, tas ir katram jau pēc jūsu, angliski sakot, skila. Tā jā, viņa nav. Tad braucam taisni, tad būs vienkāršāk, varēs mierīgi sagatavoties iemetienam. Nu, tas būs, teiksim, pret vērtējums zemāks. Šeit jāsamredzēt, un tur vienkārši jābrauc. Ūdeņi jābrauc vai kas jābrauc? Nē, šeit būs ūdens, kurš vienkārši ir kā šķērslis, mēs nevaram tur likt dzīves mašīnas. Nu, tas viņā nevajag braukt. Tad ūdenim cauri nebraucam. Jābrauc ir vai nu pa šo vidējo vai pa malējo. Tad, nu, tālāk drifts ir jau visiem zināms, tad aizmuguru sanešana, sanslīde turēt un attiecīgi tas, kurš spēs izbraukt smuki visu ar vienu Tas skaidrs, kuram nav skaidrs šīs elementāri iemetis, tas sadarmizē un virsma ir epoksīda virsma, viņa slīdena, bet viņa daļai nodilusi, attiecīgi ātrums tur nav vajadzīgs, lai varētu uzdriftēt. Nu, es saku, tur ir 30-40, tur nevajag vispār, nevajag pārcensties, ja. Jūsu mašīnām būs visām uzlikts režīms, M režīms, manuālais režīms, tātad būs pašam jāslēdz. Ja jūs neslēgsiet, būs tikai pirmais ātrums. Attiecīgi, ir brīdis, kad var iemest arī otrajā. Jūs paši to varat sajust, nu, kad gribiet spiedēt. Labajā pusē pie stūras ir uz augšu, ja, shifts. Nē, man patīk, kamēr tu runāji par responderu, tikmēr tu prasīji, tad, kad rūkt sāks. Ja? Katram savu terminu. Ko šitie cipariņi nozīmē? Tā jau nav secība. Nu, tātad šeit ir dzelzs barjera. Lūdzu, nepārcentieties. Neiešaujiet šajā dzelzs barjerā. Tas tā. Bet kas pa vienam brauc, ja?
Nē, mēs sēdēsim priekšā. Vai jūs sēdēsim? Nē, es ārpusē būšu. Es ārpusē būšu. Kādam ir jautājumi? Nē, nē, ir katram. Ir kāda praksē, kā būs? Nu, paraumēs pa mājām. Kā es vērtējums, pa ko iet, kā mēs vērtējam? Vērtējumi, tātad divas daļas. Nu, pirmkārt, bonus punkts būs par driftu, ja izdriftēst visu, tas būs maksimālais. Jā. Tad, un šeit, ja ieskries ūdenī, tas būs mīnus, nu, viņš ir jāapbrauc. Tā, nu, divās daļās vērtējumi, jā. Kā lūdzu? Nu, tur neredzēs, jā. Jā, un slēdziet iekšā logtīrītājs, lai jums pirms jau starta, jā, lai jums strādā uz... Kur parādīs? Maksi? Nē, uz ātro, nē, uz normālo būs labi, jā. Maksi jābrauc? Nē, nē, nu šit ir. Nu, davai, Aleksandri, nu parādi vien. Jā, bet vai viss skaidrs, jā? Jā, viss skaidrs. Jā, nu parādi. Jā, es ieslēgšu, tam man jāieslēdz ir ūdentiņš. Un... Jā. Jūs varat tikmēr atpūsties. Šīs man pats nemāc, tikai teorija. Nu, turienes karoči, jā, sāka. 340, jā, jā. Labi, labi. Viņš zīmējās. Viņš zīmējās. Nē, teorijā es sapratu. Lūdzu, operātori, lūdzu. Paskatieties uz tām rokām. Visa bremzēšana noteikti uz baltās daļas. Jā. Bet pārgāt, sākumā tu pareizi aizdarīji, ka tu samet uz vienu pusi un tad uz otru. Tā vajag, ja? Te, kur es pārmetienu uztaisīju? Nu jā, tāpēc tad ir tu vieglāk var uzkontrolēt, jo viņš ir baigais puņķis. Nu, var arī braukt taisni un tad iebraukt. Jūs varat izmēģināt gan tā, gan tā. Es negribu ar viņu braukt vienā mašīnā. Nu te jau mēs nebrauks ātri. Bet tikai tu pēc tās drifta nevajag gazēt, jā, kā viņš klausies. Pieturēs augšā. Nav nekas. Nevar nekur pieturēties. Tevis bremzē, ja? Jā. Nu jā, bišķiņ. Bija jau labi, gandrīz izbrauc minimāli pietro. Pag, viņi nemainās tagad? Viņi mainās. Man kaut ko teici vēl, jau Davai, bukā! Tu pirms? Para kā vajag. Pēc tūras vispār brīv. Blakus tu sēdi, jau tādi, ko tu dari, Janka, brīv. A Janka tieši vēl, viņš blakus atbrīv. Tu brauc 40! Sbremzē! Ei, konusiņš! Tā ir buki. Tā ir konus, lai tu mapušē. Jā. Maga, bērni! Jā. Nē, reikam, no īzi, redzēt. Čik. No malas iztās vieglāk. Plasmas izkrit. Jā. No viņa varbūt nebija jau. Tīri vizuāli varētu vienkārši ielikt apakaļ. Nu tā, Andris tieši sēdzgāja, jā, tas atkal. Jā, viens. Žīga. PPK! Un brīdis, ko mēs visi esam gaidījuši. Juris, ži, gājās. Starp citu, daudziem viņš atstājās ar Ventspilnieku, bet zīmes viņš ir ilūkstē. Tā grūti vērto X5. Vai, paši blakus sēdēšu no te. Tā relaksēta. Viņš vēl nekas. Tagad tu viņš kāpuši. Kristēn tur jau vēsturos. Un tev sānis cēc tevi bremzēt. Kad tu smīdzot bremzēt, ko tu baidies? O, nu? Ir. Nice! Bet normāli pēdējā mēģināja all in, nu viss kārtībā.
Nu, kā bija? Patika? Vienkārši. Veci, veci, lepojos tie. Paldies. Labs, labs! Noteikti daudz vairāk respektēju to, ka cilvēks brauc savā prasmi līmenī, nevis kā viņam pāri. Jo tie, kas kā pāri, tur nav vairs aplausu beigās. Tur jau parasti ir nu, vai nu stabā vai kaut kur, nezinu. Nu, ar to dievpalīgi! Es gan neesmu pēc reliģijos, bet... Nespied pārāk, jā? Jā. Trešo izspied mazliet. Vispēc tam tikai otro. Pātri aizgāja pātri, nē. Vajadzēja ļoti labi. Eju, nice, neču! Maša štēl ir tikās. Normāli mēs izdzīvojām. Pa to rocēni gan kurši, ja? Nepateiksim, kur. Man nesanāca, jo es uz rokenes braucu izrādījās. Par ko tu stāst? Žiņ, ka kāpja ārā tāds. Sorry. Es saku, pagā, man... to rocēni pacēla augšā? Nē, es zinu, ka tas ir slikti. Viņu. Jā, es... labi. Jā. Tā vajag padzesēt, izbraukt, ja ir tiešām tāda situācija bijusi. Viņš pirmo aplu brauc, tā kā. Okay. A, pirmo aplu? Pēc tam vajag nolaist un padzesēt vienu aplu, lai viņu izveidu, jo pārkarstēt arī nav labi. Es kā piekšā mainījām, es viņu biju augšā. Nu, dūmi neklūp, tad pārkarstis nav. Daudz pātru, pātru. Ja gāzi izdarīs, viss pārējais būs labi. Uzvarētājs pagaidām, ne? Labs, šitas ir labākais līdz šim. No, bija labi. Viņi vēl tā māc. Šis bija labs. Guntiņai, Guntiņai bija grūtāk. Viņu visas reizes, ka viņš izkārnāja, kuras mašīnas. Iespēc viņš vairāk asumā pa kreisi. Stūri, stūri vēl viņš, teiksim, tā vidēji pa kreisi. No, vēlreiz. Ja nebūtu nospēt uz brēmas, viss būtu... Ideāli! Bravo, Gunta! Malac! Jā! Guntiņa ar malac, malac! Ar katru reizi vien labāk. Ok, viss ir izbraukuši, visiem sanāca. Robert, tev mašīna vēl joprojām arī ir foršā stāv. Viss kārtībā, visvairāk tev. Robertam par drosmi savu autiņu dot. Astoņiem amatieriem un vienam profesionālim. Kā bija? Kā izskatījās priekš pirmās reizes? Cilvēki darīja daži, lielākā daļa. Izskatījās, bija līmenī viss? Bija. Bija. Okay. Labi, bet jums šodien ir vēl viens uzdevums, un rezultāts tev vajag noteikti arī vēl apkopot tos pēc nākamā uzdevuma. Tā kā tagad visi ejam izpildīt vēl vienu uzdevumu šodien. Ok, un atkal tu esi uzzīmējis lielisku mākslas darbu. Malacis, ar to aplaus, tev būs varējis pie leduskapja pielikt mājās. Septītnieki ir, bet brauksimies otrādā secībā, bet Žigājevam ir apnicis stresot. Viņš gribēja būt pirmais, tāpēc jūs brauksiet pirmie, jūs brauksiet otrie, jūs brauksiet trešie un jūs brauksiet ceturtie. Noslēgsiet visu šo uzdevumu. Nu tad skaidro, kas būs jādara. Jā, nākamais uzdevums mums ir aizmuguras tilta savākšana. Nevis tā, kas dienvida, bet tā, kas BMW M4 tilta. Hei! Jā, tātad jums braucot. Kā man sanāk? Nu tā, ja godīgi, labāk zīmē. Šajā brīdī, kad jūs esat uz ripas, tātad šeit dinamiskā ripa, ja, viņa jūsu mašīnai izsviedīs aizmugurējo tiltu. Brīdī, ka jūs būsiet pārbraukuši, viņa gandrīz pāri, jums sasviedīs mašīnas aizmuguri. Jums mašīna ir jāsavāc atpakaļ taisnvirzienu kustībā, lai jūs varat turpināt izbraukt šķēršļus. Tātad divi vērtējumi. Viens ir, kā jūs, vai jūs varat savākt mašīnu, aizmuguri, asti, un otrs ir, vai jūs izbraucat šos šķēršļus. Kā parasti, viss tāpat kā tur šķēršļi, dažos būs ūdens, dažos nē, tātad tie, kas izbrauks cauri ūdenim, tas ir mīnusiņš, ja apbrauc šķērsli, tas ir tā kā pareizi veikts. Cik atkal vajadzētu braukt? Tātad ātrums, ar kādu jābrauc, tur ir precīzi jābrauc, jo ātrums ir 35 līdz 40 km stundā. Ja brūs par ātru, tad tā mašīna iespējams nesmetīs tik labi vai arī smetīs par daudz.
Un, lai jums korekti sistēmas algoritmas strādāt, jums ir no šejienes sākot, jāmēģina šis ātrums dabūt vienmērīgi un jau jātur ir. Tad te ir divas lāzera līnijas, kas to ātrumu mēra. Tad šie divi konusi pašā galā, šobrīd jūs gan neredzat droši vien. Kruīzes kontrole ieslēdzam. Pašā galā jūs varat sākt mazliet pirms līkuma, ja gribētu mēģināt jau ar otro ātrumu, tāpat ar otro ātrumu braucam un dabūnam šos 40, 35, 40. Principā nu, ātrumu jāuzbrauc uz tās ripas. Nē, tam ātrumam jābūt jau pāri līnijām, tas būtu ideālā variantā. Lai nav tā, ka tikai šeit jau tu esi dabūjis to ātrumu. Vēl kas svarīgi, tātad šeit ir konus, nebraucam ārpus konusiem, ja? Skatāmies šīs te, pirmajā rindā ir 5 strūklaks, otrajā ir 3. Laukums ir tikko svaigs uzliets epoksīds slīd kā sviests. Burvīgi. Attiecīgi, ja kāds grib pamēģināt dabūt ekstra punktu, var šeit ar drift elementu šos te šķēršļus sabraukt. Bet nu, tur ir ļoti minimāli jādod gāzu, mašīņa jau iet sānslīdē. Pakla un pēc tam aplīts un vēlreiz. Nē, te viss beidzās. Te viss beidzās. Cik piegājien? Viss tāpat kā tāpatās viens izmēģinājums un divi uz iespēju. Okay, kas ir jādara tajā brīdī, kad ripa man izmet pakaļu? Kas tad, kas ir jādara, jāsagriež stūri līdz astei, to ko nedrīkst darīt, nu ko drīkst var darīt, ko nevajag. Nu mums ir ne loši, mēs nezinām. Ja šī ir mašīnas priekša. Un ja mašīna samet šādi, tad aste aiziet pa labi. Jā. Aste aiziet pa kreisi. Jā. Ja aste aiziet pa labi, stūrai jābūt automātiski līdzi tikpat daudz liela leņķī kā astei. Ja mašīna sāks taisnoties, uzreiz arī stūri taisnojās. Ja tu pareizi tur ir roka. Protams, ja tu arī sāks... Arī šīm lejām. Šī tā dar, ne, driftā arī var, arī šādā veidā var griezt stūri, bet... Nu, pretkustībā visi jādara. Jā. Jāseku līdz astei. Nu, atkal parādīs vienu. Nu, šitā. Es parādīšu divus. Kā vajag? Ko es teicu? Vajag, ko es nepabeidzu? Ko nevajag spiest bremzi? Tajā brīdī samet aizmuguri, jo jūs sabloķējat aizmuguri jau tiltu, un viņš jums vēl vairāk aiziet. Projām. Jums tieši otrādi, jums jāļauj ripot mašīnai. Jums jāglābi. Nē, ar gāzi jāstrādā bija. Jūs ar gāzi varat atlaist gāzi, un tā kā jums sāk taisnoties, jūs varat sākt viņu spiest. Garāziņā, jo tā ir lielākā kļūda uz ceļa arī droža braukšanā, ka cilvēki sametot mašīnai, viņi nospiež bremzi no bailēm. Bet īstenībā viss ir jāizdara stūri, lai mašīnai atgūtu kontroli. Kā būs divi braucieni? Viens kā vajag un viens kā nevajag? Jā, es parādīšu pirmo, kā nevajag darīt, tad, kas sagriežās, un otro, ko vajag izdarīt. Trešo, tomēr tāds varam parādīt to, kā nevajag. No kurienes viņš izbrauc? Viņš to līkums. Viņš teica tādu aplēlumu. No gala. Šis tagad žigājos nobrauc pirmo apli driftā. Jā, tipa nevajag. Nu sāk bremzēt, neslēdz. Kā tā arī 50 strādā viņa ir uz... Nē, bet kā viņa to izdara to? Uz vienu pusi viņa iet uz abām. Bet jūs iedomājaties, kādu institūts izjūt šobrīd spiedienu, tad, kad viņš rādīs, kad kā vajag, vai ne? Viņa nesanāks. Roberts katru reizi to savu mašīnu noskatās atrā. Man, kad viņš sēž Rīkī, visi kārtībā, tas Džeks zin, ko dar. Nu, kā vajag? Ai, uz abām pusēm met. Oi, oi, oi! Nu, nu! Oi, ak, Dievs! Žiga forši, būs forši. Ej, več, šī diena beidzās man. Un tu esi priecīgs? Man izdevās beigās. Man es paldies Robim. Paldies Betsafe. Tiesības es nekārtošu, bet es tagad sapratu vairāk cilvēkus, kas izbauda mašīnas. Tā kā paldies Robi. Respekt. Labi, mainamies. Robi, tev paldies, Jurijs sāka. Ko tad? Paldies, viņš tev sāka. Par to, ka tu viņu laikam laid pie mašīnas stūt. Jehaļi! Jūk patik. Perfekts ātrums vienkārši. Ke? Kāpēc viņam tā aura? Tāpēc, ka viņai es uzspiešu gāzi, rati griežās, bet tur nav saķera. Spolē tā kā. Man arī tā rūca? Nu, es nezinu, jā. Gadu. Labi! Mēs šeit būsim divniekā. Paldies Beķikam!
Nice! Sauciet vēl, kruti! Mašķi! Paldies! Tā kā tu veci griez bumbu, tā arī tu šo iedzīsti. Nā, bet nā, zin kā, un baig žāk, ka tu pēdējais vairs nebūs tā. Let's go! A, nē, mums vēl 9 uzdājums. Ā, labais! Tīri uz kaut kādiem instinktiem. Nu, lai sapratu, ka jāgriež kaut kur citur, kaut kā es pat nevarēju izskaidrot. Strauji vidiet tā. Tā ir tomēr labāk par 30. Kāda atzīme liekas? Labu, labu atzīme. Bija labi, nē? Ai, labi, man pašam patīk. Ak, Dievs! Gunta, tev izdosies! Lūdzu? Labi, Edgar! Labs, Edgar! Labs, labs, šis tev... Mums ir labi, labs skolotāji. Tu būtu labs taksists! Jau točno! Brīvajā laikā jāsāk tas VIP transfēra mašīna man ir jau. Pirmo kustību asi, bet ne tur līdz kaut kādam ručkai. Nu tā. Jā. Nu tad jau sāc tā kā ar gāzīt, tā kā bišķiņ, tā kā viņi tā kā bišķiņ tā daudz, kad jūti, ka tu kontrolē mašīnu, tad sāc to gāzīt, bišķi piespies, bet bišķiņ. Tikko tu spiedīsi ručkā, tā kā tur savu mēs tā. Atkal. A kas tas par, kas tā par virsmu? Epoksīts. Tu zini, kas tas ir? Jā, ne pārāk. Nu, man ķīmija arī nebija baigi labā atzīme. Kur viņu izmanto vēl? Celtniecība. Līnijas uz ceļiem. Gunta! Gunta! Nu! Ir! Malac! Redzēji, kad tu sāki ātri redzēt, noķer kontroli pār auto. Es uz vietas sanāk. Malac! Davai, lai mums uztaisa bildi divatā pie šī auto. Ko tu jau gribi pa mājām? Jā. Jā, ķipa atmetās. Es te visu izdarīju, visu. Es laišu pa dēļ. Labi pēc viņiem, lai brauc. Šitādi prožektoriņi. Jā. Tas tāds. Miks mums ir? Halo, es jau dzirdēju vispār ēmas pirmo vietu. Nu, laiks, mēs šito varam pakāst, un mēs tā badās esam, nu, tā kā... Stabili pirmie. Jā. Nu, Gunta, tev bija tajā pirmajā reizē, vai otrajā bija ātrums diezgan lēns, un daļ tā arī baigi smagi samet, vai? Tu nespēji iztaisnoties. Jā, es pilnīgi jūtu. Tas tā kā uzlikt, nu, standstilā uzgriezt, viņa vienkārši, nu, ko, neko nevar izdarīt. Es arī iespiedu, tāpēc, ka nu, atvadīsies no šās mašīnas, kur tad es pēdējā taisnītē iespiedu šādā, nu, lai kājas kaut kāds. Tā. O, ideāli. Ļoti labi. Šis iet ieskaitē. Šāds 300 cējuši, tas jau ir baudāt. Tur pa stilu jādabūt kaut kāds pums klāt, klausies. Jā. Ejo, ja tu mums nīdi uz kādu pumu, pēc tam jāies pasaka, es esmu rītīgi apaņu. Tas bija rītīgs highlights. Rihard, kā jūties? Pa stilu bija kaut kas klāt, jā? Jā, dubultā punkta. Pagaidu. Torkings. Nedaram tā atkal. Tā kad jāgriež jau? Jāspiež? Nu tā ir viss. Ar konstantu ātrumu. Tagad var gāzēt, ja gribas. Labi, bet bija ok. Visi kārtībā. Gāzi, bet es drāju, es tev biju vislabāk. Jā, jā, jā. Bija labi. Es esmu skaļaut, bet nebija preša. Es biju ieskaitīt. Ļoti labi esi. Jā, krasā, mums ir smierīgi. Viss esam sakārtojuši. Nu, driftiņā viņiem tur bišķi labāk sanāca, bet... Ejā! Ejā! Gala! Es mācāšu vilbot, es bišķi uzšvilpot. Ustin, vīri, ustin! Mums labi, jā? Nu, skatāmies. Atkal parāv rokas, breņ. Jā, roķin gan norojam, jā. Tur roķi sēdēja. Riktīgi.
ko tu brauc Viņš neapstājās. No jā, viss kārtībā. Labs, labs, šī tad ir gudni. Vienu punktu dabūt konus, mēs neiem gādu. Šī ir pat. Woo! Yeah! You did it! You did it! Vienīgais mīnus, ka taisa līdz spridzināšanai var normāli sačakarēt spārnu. Jā, viss tur aiziet. Viss tur aiziet lupatās, jā. Bet nu ir forša sajūta, ka tu uztaisi bam! Jā. Viss cieņi! Vai jūs domājat, jums pietika, lai dabūtu pirmo vietu? Vai atkal otrie būsiet? Vai jūs spējat noticēt? Nē, vēl nē! Tagad sagaidīsim rezultātus, apbalvosim gan pēdējo sacensību, gan visu dienu kopā. Tas pēc maz brītiņu sasēžamies un gaidam rezultātu. Jā, un uzrādās dabū Robert mašīnu. Oh, yes. Uz mēnesi. Un oficiāli rezultāti. Es domāju, par visu aplaudēsim Aleksandram, kurš ļoti, man liekas, jums labi parādīja, kā vajag, parādīja, kā nevajag, un ir saskaidīti rezultāti abos uzdevumos. Un ticēt vai ne? Kaut kur rezultāti ir diezgan pārsteidzoši. Un sāksim ar kalnu, kas bija arī pirmā disciplīna. Disciplīnā kalns pēdējo ceturto vietu iegūst Roberts Rihardu. Jūs esat ceturtajā ar kopā nopelnītiem 0,5 punktiem tikai. Ajajaj. Šoking. Otrā vieta, trešā vieta ar 0,6 punktiem par 1,01 priekšā. PPK ir trešā vietā. Mana mašīna. Otrajā vietā Samšmē ar 0,7. Un TTT ar 1,3 punktiem sagrauj. Ir pirmajā vietā. Tā, man būs jāpierakst labi, to visam saskaidīsim. Bet tagad iesim uz ripu. Ripa it kā viss nostājās savā vietā, jo ceturtajā vietā pēdējā ar 2,2 punktiem ir PPK viskārtībā. Trešajā vietā ar 4 punktiem, nē, sorry, jā, 3,5 punktiem, trešajā vietā ir Samoilovs Šmēdiņš. Kur tā otrā vieta? Nu? Ar 4 punktiem otrajā vietā ir TTT. Un jūs šodien visu laiku no pēdējās uz pirmo vietu, pirmajā vietā ar nopelnītiem 6 punktiem ir Bukarts ar Robertu. Apsveicam tagā. Ja, tas jau bija iespaidīgi. Un tagad man ir jāsaskaita, mums ir jāsaskaita tā, te rakstās. Tā bija. Tas ir stabili. Nu, pirmā un otrā, tas ir pirmā. Nē, tur katrs kā atsevišķi un tad skaitīs kopā. Nācēs man kāds palīgāt. Tātad ir arī kopējie rezultāti. Un šeit, kā mēs redzam, jo mazāk punkti, jo labāk, jo tad tev ir mazāk punkti, tev ir mazāk ceturtās vietas, jo ir lielāka punktu summa, jo ir sliktāk. Un apsveicam, ceturtā vieta ar 20 punktiem ir PPK. Mums ir vairāk punkti. Punkti, bet tas šoreiz, diemžēl, ir viss sliktāk. Trešā vieta, TTT, stabilitāte. Jums bija tik daudz trešās vietās. Podiums, forever. Forever. Otrā vieta, Samoilovs un Šmēdiņš. Ļoti stabili, ļoti arī stabila komanda. Pārsvarā otrās vietas, viena trešā vieta. Un diezgan nestabila komanda, jo bija viens, četri, bet bija daudz pirmās vietas. Un Robijs, Robi Works un Rihards Bukarts pirmā vieta! Apsveicam BCF Experience čempionus! Sveiciens! Sveiciens! Un tā jau šampis, es nezinu, māka to darīt kā jā, jā, māc visu, uši, uši! Viņam, kameras! Mašina, mašina, vajag! Nevajag, ja man jābrauc mājās, atceries! Viņam, es tik nemāk! Man mikrofons! Nav baigi daudz zelta! Kur es tik par nestabilējumu runāju? Es teicu labi, es teicu arī daudz! Jā, šis es biju joks. Ļoti labi. Nu, ko viņš nešķiet? Fenmutīte! Tagad Daniels Ricardo no Apava. Nu, ečo.
Aplausi mums vienīgi. Nu, pievēlējā šampi. Drink and drive. Ar nu visi, jūs esat brīvi, apsveicu, bet vēl kāds mīrēts tā bija. Paldies, paldies BetSafe par šo fantastisku pasākumu un rakstiet komentārus, kuram sanāk šodien vislabāk. BetSafe Experience diena ir pavadīta, tā kā dod daudz paldies, paldies, ka ļāvi izmantot mašīnu, paldies, ka palīdzēja un iemācīja visiem forši braukt, driftot, izslīdēt un neizslīdēt. Paldies jums, ka jūs piedalījāties, jūs zināt, mēs sadalījām vietas, bet zināt, kas ir uzvarētāji. Jūs visi par labi, pavadīta diena! Paldies Rūdi par kvalitatīvajiem jokiem un par vadīšanu kvalitatīvo. Rūdi! Čau! Šī bija BetSafe Sports Experience pirmā sezona. Paldies, ka skaties to kopā ar mums un redzēji Latvijas top atlētus darot lietas, kuras viņi parasti ikdienā nedara. Redzējām viņu emocijas gan uzvarot, gan zaudējot un vienkārši labi kopā pavadot laiku. Un atceries sekot līdz šiem sportistiem arī viņu profesionālajā vidē, jo tie ir Latvijas top atlēti. Tie, kas!